No kapu apmeklēšanas, jurisprudences, pravietis, lai dieva lūgšanās un miers viņam lika savai tautai apmeklēt kapus, jo tie ir atgādinājums par turpmāko dzīvi un glābiņš šajā pasaulē. Tam, kurš tos ņem vērā, ir trīs veidu kapu apmeklējumu. Likumīgā vizīte, tas ir kapu apmeklējums, lai lūgtu par mirušajiem, apžēlotos par viņiem un atcerēties pēc nāves dzīvi. Inovatīvā vizīte, tas ir doties uz kapiem, lai pielūgtu, skaitot Korānu, lūdzot, nokaujot. Tā ir cecerība un viens no politeisma līdzekļiem. Politeisiskā vizīte ir kapu apmeklēšana, lai lūgtu savus cilvēkus un meklētu viņu palīdzību, vai arī nokaut, vai zvērēt viņiem, vai arī pielūgsmes akti, kas ir piemērot tikai dievam, tas ir izvairīšanās no visvarenā dieva apmeklētājiem. Vēlams sveicināt kapus, un viņš lūdzas par tiem, kas viņu apmeklē, un par visiem kapsētās musulmaņiem, par Buraidas hadītu, lai dievs ar viņu priecājās. Viņš teica: Dieva vēstnesis, lai Dievs viņu svētī un dod viņam mieru, mācītu tos, kad viņi iziet uz kapsētām. Tāpēc viņu vārdi teica: Miers lai ir ar jums mājās ļaudis starp ticīgajiem un musulmaņiem, un es, ja Dievs dos, sekošu. Lūdziet Dievam par mums un jūsu labsajūtu.